Teju simtgadīgā ēka Madonā parkielā 4 pirms pāris gadiem tika vērtēta kā nojaucama. Šeit savulaik bijusi zupas virtuve, sociālie dzīvokļi un patversme. Šobrīd pēc ēkas kapitālā remonta tiek iesvētīts mūsdienīgs kopienas centrs Baltā ūdensroze, kas turpmāk piedāvās plašu dienas centra pakalpojumu klāstu. Tas būs dienas centrs pilngadīgām personām, Madonas novada pašvaldības iedzīvotājiem. Viņi varēs, kas vien vēlās šajā centrā nākt, varēs šeit piedalīties dažādās nodarbībās, tas ir radošajās darbnīcās, būs dažādas lekcijas, mēs veidosim pašpalīdzības grupas. Tāpat kā līdz šim te atradīsies arī zupas virtuve un nākotnē iecerēts izveidot mātes un bērnu atbalsta centru. Veidojot šeit kopienas centru, kas būtu atvērts gan tiem cilvēkiem, kas tiešām ir grūtībās un kuriem ikdienā varbūt pietrūkst, ko ēst vai ko vilkt mugurā vai kuriem ir vajadzīgs vienkārši komunicēties, ka tiem būs vieta un telpa, kur viņi būs gaidīti un varēs nākt. Un arī, kā ar laiku, mēs varēsim uzņemt arī jaunās māmiņas, kas ir krīzes grūtniecībā, kurām varbūt nav kur palikt un kuras tomēr vēlās bērniņus saglabāt, kad arī tos varēsim uzņemt šeit un dot viņām patvērumu. Šodien ir materializējies brīnums, kam es nebūtu noticējusi vēl 2-3 gadi atpakaļ. Tiešām ir šī šodiena parāda, kā spēcīga doma, liela griba un cilvēku kopība, sadarbojoties Madonas iedzīvotājiem, uzņēmējiem un pašvaldībai, var realizēt lielas lietas un viņas notiek. Jūtot vēlmi palīdzēt tiem, kam klājas grūtāk, tieši NLD kopā ar domubiedriem pirms pāris gadiem radās ideja par balto istabu un labdarības koncertiem. Aktīvi šajā darbā iesaistījās arī Madonas novadnieks Valters Krauze. Jā, man ir tas gods un nu, ko tur liekties? Jā, es biju viens no tiem, kas patiešām, kad šī visa lielā projekta vēl nebija, mēs tā mazu akmeni iemetām tai jūrā un tā tas ūdens aizviļņojās. Un šobrīd ir liels prieks, ka rekur ir tapis. Taču, kā uzsver Valters, nedrīkst apstāties pie sasniegtā, jo ieceru saistībā ar kopienu centru ir daudz. Mana stingra vēlme un sapratne pirmkārt nedrīkst apstāties, un otrām kārtām, nu, ja es esmu uzsācis šos koncertus, tad tas ir mans pienākums, lai novembra beigās vai decembrī katru gadu Madonā būtu šāds koncerts, kur līdzekļi nonāk Baltajā istabā. Šobrīd centra vajadzībām iegādātas un uzstādītas divas veļas mašīnas un viens veļas žāvētājs, labiekārtotas veļas mazgāšanas un atpūtas telpas, iegādāts dators un asinsspiediena mērītājs, izveidot iespēju baudīt tēju un lasīt žurnālus un grāmatas. Centra darbībai un tā pilnveidai vajadzību vēl ir daudz, tādēļ svarīga ir apziņa, ka katra mūsu pienākums ir nepalikt vienaldzīgiem, lai arī reizēm ir grūti saprast, kādēļ būtu jāpalīdz. Tikai tad, kad mēs saprotam un apzināmies, ka pilnīgi katrs cilvēks ir vērtīgs, tikai tad mēs spējam patiešām viņiem palīdzēt. Un arī noteikti tas, kad mēs apzināmies, ka mēs arī paši esam ievainoti un nabadzīgi cilvēki, un tikai Dievs var mūs atjaunot, tad mēs arī varam viņiem palīdzēt. Tikai Dieva mīlestība ir tā, kas var gan mums palīdzēt, gan arī šiem cilvēkiem. Svarīgi, ka kopienu centra veiksmīgai darbībai tiks attīstīta sadarbība ar iestādēm, uzņēmumiem un nevalstiskajām organizācijām. Rūpi par to turēs Madonas noda pašvaldība un Latvijas evaņģēliska luteriskās baznīcas diakonijas centrs. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.